Sirs, alus, ugunskurs – tās varētu būt pirmās lietas, kuras nāk prātā domājot par Līgo. Tāpēc devāmies jautāt novada iedzīvotājiem, ko viņi parasti dara Jāņos un bez kā šie svētki nav iedomājami. Ko jūs darīsiet Jāņos? Jāņos nebūšu tālsos, braukšu uz Jūrmalu un ar draugiem kopā un uz Jūrmalas pasākumiem. Kā visiem, cept pīrāgus, pušķot māju. Kā jūs zināt Jāņus? Kā uzkurina ugunskuru, dzer alu, lec pāri ugunskuram. Dziesmas dziedat? Jā, kas atdzer caldus. Nu, droši vien ar draugiem es kaut kā tā izklaidēšu. Neko, kā jau parasti, kaut ko ģimenes lokā, pie radiem aizbraucam, nu tā mierīgi. Dzer salu. Ko vēl? Un šašliks ēdīs. Nu jā. Dziesmas dejas? Būs, jā, tieši tā. Atpūtīsimies ģimenes lokā mājās, tiešām mazā kompānijā. Ar ģimeni kopā? Jums ir arī kādas Jāņu tradīcijas? Nē, tāds īpašs nē. Pinam vainadziņas. Ko mēs vēl darām? Kurinam ugunskuru. Ko mēs vēl darām? Pinam vainadziņas un dziedam dziesmas. Dziesmas. Atsam pār ugunskuram. Jā, noteikti liels ugunskurs. Sieru arī jādam, lai gan maz. Tāda. Sākam vismaz īpaši neko. Nē, es nekad mūžā svinējusi Jāņus, kur būtu ar latviešu tradīcijām tādām kas mums ir ierasts. Nu, vienīgais, kas ir ugunskurs, protams, sieras, alus, lēkšana pār ugunskuram, nu, nekas vairāk par tādām ierastajām lietām nav man nekad vēl bijis. Jāņu tradīcijas droši vien lēks pār ugunskuram. Sierā, jā, lecam pār ugunskuru, kā jau ierasts ir. Skrienu apkārt māja. Vainagpīšana, pīrāga cepšana. Nu, pa ugunskuru šatad sanāk pārlikt, šatad nē. Pēc kā Jāņa nav iedomājama? Pēc Jāņa siera, šašlika. Alus. Jā, tām trīs lietām noteikti. Nu, bez muzikas, bez siera un halūtiņš, nu teikt, ka vajag. Obligāti ugunskurs un prieks cilvēkiem. Jāņu dziesmas, jā, pamatā. Bez ugunskura un bez alus. Noteikti bez ugunskura. Tas tā ir tāda lieta, kam noteikti būtu jābūt. Tie paši pīrādziņi, šašlīgs, alus. Bez mējām, bez vainagiem, bez siera, bez pīrāgiem, vai dieviņ daudz. Daudz ir, kas vajag. Jāņos jābūt draugiem, šašlikam, ugunskuram un labai kompānijai. Ko jūs novēlēt citiem līgotājiem? Visiem smaidīt un priecāties. Lai vienmēr Jāni būtu laimīgi, priecīgi cilvēkam. Un tā arī dos tādu dvēseles pacēlumu dzīvē. Un nekad nepako nevēdā, tikai dzīvot priekā. Līgot prātīgi. Nelikt pār ugunskuram lielam. Lai lietas nelīst. Jā, un od nekoši. Noteikti nosvinēt Jāņus tajās latviešu tradīcijās, jo man liekas, ja kaut ko tādu dara, tad tas vēl vairāk sniedz to, vēl vairāk var spēt izjust tos Jāņus. Tāpēc novēlu visiem, vismaz vienreiz mūžā, ar tautas tērpiem, ar dziesmām, Līgo, ar ugunskuru, nosvinēt Jāņus. Lai tādi svētki vienmēr būtu, lai tas ir latviešu tautas tradīcija, un lai vienmēr viņi būtu. Vai nolīgot tā kārtīgi ar visam tradīcijām? Kā vajag? Zināt mēru. Visu ar mēru un vairāk dziedāt, līksmot. Atpūsties, protams. Atpūsties, izbaudīt vasaru, saules griežus. Izlīgojās kārtīgi, nosvinās. Jā, kaut kā tā. Kārtīgi katrā ziņā atpūsties ir īstenībā. Tas ir mūsu svarīgi. Cik bieži mēs tā normāli īstenībā varam atpūsties? Ja tā godīgi, jo visi tagad arī raujās par darbiem un tā. Viss, lai Līgo samīlējās un viss, lai ir kārtībā. Priecīgus Jāņus, priecīgi nolīgot un visu jauno nākamo gadu līdz nākamajiem Jāņiem, lai veicās. Visu to labāko, jautrību. Jautrību un labu laiku. Nu, visu to skaistāko, var sakot, lai neiet pāri pa mēru, lai viss ir normas robežās un tā jau būs skaisti.
nesēsties pie stūra dzērumā un labi pavadīt laiku. Es novēlētu laikam prātīgi ar alkoholu lietošanu, lai nebūtu nekādas traumas, kas manuprāt pašreiz ir ļoti, ļoti aktuāls, jo cilvēki ļoti neuzmanīgi. Jā, saudziet sevi, jauņus, visu ar mēru.